2014. Gads. O, es tad to gaismu apgaršu. Ā, es izslēdzēju. Vēl vien gaismu. Izslēdzās, nu slēdzies. Ā. Ā, šitā. Kāpēc es vāru ūdeni šādā litra dzelz trūzē? Šitāda spirāla, šitāda. Es viņu ir pateikšu, tāpēc, ka šī kanniņa, kas man te ir 0,5 litra, laikam, jā, vai 0,6 litra. Vienkārši gaismiņi ir, bet nesildi. Es vienkārši gaidīju veselu stundu, nesigaidīju ūdeni. Iebāzu piekšu, cecināju, jā, tomēr iekšā. Nopiku, viņa žāstīgi netīri, es viņu ir nemazgāšu vairāk, nu, labi, tādi netīri arī nomer. Labi. Ko es pateikšu? Nopirku es viņu pa 3 latiem, nokalpoju 10 gadus. Paliknīgi certās tikpat netirs. Ko es varu pateikt? Es viņu lietoju 10 gadus varu pielietošu, bet es viņu lietoju paralēli. Nesmagu, nē, 10 gadus nav, varbūt pat 5 gadus. 5 gadus, varbūt tās tā. Bet te ir tāda kanniņa. Fast kanniņa. Pirkta 1994. Gadā pa 5 latiem viņas tirgo. Vēl joprojām kalpo, bet viņa tikai neslēdzās ārā, un tāpēc es viņu, es lietoju to mazo, jo viņa man neslēdzās ārā, bet viņa ļoti, viņa ir jaudīgāka. Bet, ko tad man sāk varīties, un jāties kafiju. Un tad domāju, ka man ir kafijas kāna, First, Austrija, jā, First, First, pirma nosaukuma. Nav nekāds First. Ir kaut uzraksti. Nu, es gadu nevaru, te jāmeklēt paspēcīgi pirādības kaut kādai paspēc detaļai, kur ir gads visu. Tur nav iekšpusē, nekad reiz netaisīja. Nav tik gads visu. Nepirādīšu. Oj, jā, es tādzam ārā, šitā mēs tādzam ārā. Un, iedomāties, ka viņi man kalpo. Jau vairāk, ne, vispār viņi pika kaut Ziemassvētkos, tad uz Ziemassvētkiem viņam būs tieši 20 gadi. Es te kaut ko ārdīju, man slēdz, nestrādāja, kad slēdz sataisīja, viņi pēc tam neslēdzās ārā, bet viņi jau spirāli strādā, viņi var uzsildīt ūdeni. Tā kā, es, viņi ir vispār jāstājas līdz galam, un tā kā man bija tā kāniņa, tā es viņš to netaisīja. Tagad es domāju, Ziemassvētkos, ka jānupēk čainiks jauns. Man īstpār jānupēk liekas, ka ir čainiks jauns. Bet es nezinu, vai man tagad jaunais čainiks galpos kā šitas 20 gadus. Paties, viņa pats var redzēt spīdums, redziet? Pats spīdums viņam ir. Tā ir jaunā, bet viņa vairs nespīd. Viņa ir tāda matēta un tāda nesmaka. Viņa tas viss plasmas tāds no karstam, tāda burbulīša uzmetās te. Slikti tīrās, ļoti slikti tīrās, ļoti grūti nomazgāt, tikai tos netīrams, jā. O šitā, divreiz vecāk, pat, varbūt pat trīsreiz vecāk, un viņa iztās tīra, kaut cik, un tam līdzīgi. Un nenāsim par šito spirālu, šitā spirāla vispār ir, un tas ir 3 rubuļu maksāja 1 kilovats, 220, kā, vai, ka te ir nosaukums. KEMZ. O, pastīties, modelis, cik ilgi viņi ražo, bet modelis kaut kādē, ja teikt, 80 gados jau spirāli bija smukākas. 80 gados. Tā ir 70 pagājušā gada, 70 gadus viekšā. Principā, viņiem ir 40 gadi. Viņi ir šitā spirāli divreiz vecāk par šo. Un šī ir divreiz vecāk par šito. Varbūt pa 3 reizes. Varbūt arī tas pa 3 reizes vecāk. Nē, tik veciņi dāv. 3 reizes tas būs, jau būs 60 gadu. Nē, viņš tas nav 60 gadus vecs. Nav viņa 50 gadu. Nē, 50 gadu. Tad būtu visu rakstīts 30 rubuļu. Ja būtu rakstīts 30 rubuļu, tad viņa būtu ļoti veca. Viņa būtu, Staļina laika, kāprāt. Tā kā tur ir rakstīts 30 rubuļu, tas ir 70 gadu. Tas bija viss, ko es gribēju pateikt par šīm teikā. Jātais kafiju.